Čala Kuk stāsta, kā ātri un viegli pagatavot veselīgu ēdienu par niecīgām izmaksām. Ja esi gatavošanas iesācējs vai rūdītas students, parādi, kā pagatavot baudām maltīt. Ienāc mūsu mājaslapā Čaula TV, augšpielādē savu video un varbūt tieši tu būsi mēneša populārākā sižeta autors un iegūsi balvu no Čaula TV un mūsu atbalstītājiem.